Labrīt un sveici jūs šajā mazliet mitrā trešdienas rītā. Man šodien ir uz sirds pateicība. Pateicība Dievam. Šies pēdējā nedēļa ir bijusi diezgan sarežģīta un aizņemta mums sakarā ar pārvākšanos un ar visādām lietām, kas saistās ar mājas nojaukšanu. Tik daudz reiz es lūdzu Dievam, lai viņš palīdz izkārtot visas lietas, lai viss notiekās tā kā vajadzīgs. Un vakar viss notiekās tā kā vajadzīgs. Un gribas paņemt šo mirkli Dievam pateikties. Un ienāca prātā šorīt reiz, kad Jēzus dziedināja 10 spitālīgus vīrus, kam bija šī šausmīgā slimība. Visi 10 tika dziedināti, bet tikai viens atgriezās pateikties Jēzum. Tikai viens atrada vajadzību pateikt paldies pēc tam, ka bija saņēmuši to, ko viņi bija lūguši. Un pirms es viņus pārāk notiesāju, es pārdomāju pats pie sevis. Cik daudz reiz es kaut ko izlūdzos no Dieva un aizmirstu atgriezties pateikt paldies. Tas ir tik svarīgi. Ir ļoti svarīgi, ka mēs regulāri pasakamies Dievam. 103. Psalmā ir rakstīts, teica to kungu mana dvēseli, neaizmirsti, ko viņš tev labi ir darījis. Un labs veids, kā pieminēt un atcerieties visu labu, ko Dievs ir darījis, ir regulāri viņam pateikties. Pateikties gan par mazām lietām un katrā ziņā pateikties katru dienu par to, ka viņš mūs tik ļoti ir mīlējis, ka viņš mūs ir atpestījis, ka viņš ir ar mums vienmēr, ka viņš gādā par mums, ka mums ir absolūti viss, ko mums vajag mūsu dzīvē, ka nav neviens mirklis, kad esam viens. Jo vairāk mēs domājam, jo vairāk mēs atrodam lietas, par ko pateikties Dievam. Tā kā, lai pateicība ir uz mūsu lūpam caur šo dienu un katru dienu. Lūksim Dievu. Dārgais un miļais Debes Tēvs, paldies, paldies, paldies. Paldies par Tavu lielo žēlistību, kas ik rīts ir jauna. Paldies, ka Tu mūs tik ļoti esi mīlējis, ka Tu devi mums pestītāju, Kungu Jēzu Kristu. Paldies, ka Tu atbildi mūsu lūkšanas. Paldies, ka Tu dod mums padomu, kad mums to vajag. Paldies, ka Tu visas lietas izkārto un ka visu, ko Tu dari labi. Piedod mums, Kungs, par tam reizēm, ka mēs esam kā tie 9, kas saņem kaut ko no Tevis un neatnāk atpakaļ un nepasaka paldies. Bet palīdz mums būt tā kā tas samariets, kas redzēja par vajadzību atgriezties, nomesties ceļos Tavā priekšā, Tevi pielūgt un teikt paldies. To mēs daram šobrīd, Kungs. Mēs sakam Tev paldies. Paldies par Tavu lielo, lielo mīlestību. Paldies par visu. Mēs izlūdzamies Tavu svētību pār šo dienu. Un mēs lūdzam, Kungs, lai mēs nodzīvojam šo dienu, atspoguļojot Tavu mīlestību visur, kur mēs ejam. Paldies, ka mums cilvēki ir uzvedušies un nav bijuši vairs nekādas lielas problēmas ar pašreiz ar vīrusu izplatīšanu. Mēs lūdzam, lai tas tā arī turpinājās. Mēs lūdzam dziedin slimos. Mēs lūdzam, mīļais Debes Tēvs, palīdz visiem, kam ir kāda vajadzība šodien. Un lai viņi apzinās, ka viss nāk no Tevis. Un lai katrs paņem mirkli pateikt Tev paldies. Un tagad mēs apvienojam visu mūsu lūkšanas kopā lūgdami. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds. Lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstības spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, miļa draugi, es ceru, ka jums ir jauka un svētīga diena. Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies. Rītdien.